What the fuck? What the fuck? Funfacts TV? Jā. Tā. Zinu tā. What the fuck? Ejo. Ejo. Lūdzu. Paldies. Paldies. What the fuck? Face TV rītdien. Tātad, kas mums šeit ir? Ādažu čipsi, eksotiskā taizeme, citrona zāle un kokosrieks. Laimē 1000 eiro! Ok, tālāk. Opa, sierīgā, es sākumā izlēdzu seksīgā. Sierīgā Meksika. Ok, es arī laimētu 2000 eiro var laimēt. Ok, un šitas. Ok, tas derēs, lai meitenēm var uzlikt, nu, neredz seju. Nu, ko kas mums te ir? Ādažu čipsiņi, Tā, kas šeit ir? Radi savu garšu, nais, paldies. Šito izgriez, jā. Lūdzu. O, radi savu garšu, jopciņi, kas tas ir? Čipsiki! Čipsiki! Kas tas ir? Usos! Super, super, tā. Šis ir īsts. Īsts! Dievs! Ok, a šis ir īsts? Kā tu domā? Jā. Jā? Īsts, īsts? Ok, kas tas ir? Garšvielas tas ir. Redzi, lasis. Tomāts. Sidra ētiķis. Eksotiskā taizeme. Mēs varam šitos čipsus paši uztaisīt, tātad sanāk, ja? Leidim tātad. Vasabi, sēnes, sierīgā Meksika. Ok. Krējums un sīpols, tas ir vislabākais, ja? Ok, ok. Kas tālāk šeit ir? Čipsiņi. Ok, izņemam ārā. Kartupeļi. Še. Zobenu cīņa, Johai. Ko? Šiekārši patrāpījās tur, kur nevajag. Labi, kas šis ir? O! Manuāli un kartupeļi. Man reāli patīk paskatīt, cik... Paldies Ādažu čipsiem par šo skasti. Jā. Viņa mums reāli noderēs. Jā, īsti. Un kas tos tāds? Labi, noliekam malā. Labi, kas šeit rakstīts? Radi savu garšu. Funface TV. Jā? Tieši tevi esam izraudzējuši par ādažu čipsu garšionāru. Opa, redziet kā Johai. Ādažu čipsi aicina ikvienu piedalīties jaunu čipsu garšu radīšanā. Virtuāli to var izdarīt mājaslapā čipsi, nu, cipsi.lv. Bet tev mēs sniedzam unikālu iespēju izveidot pašam savu čipsu garšu, taustām un baudām un dāvinam šo garšionāra komplektu.
Tajā atradīsi Latvijā audzētu kartupeļu šķēlītes un garšvielas, kuras ļaus tev izveidot vēl nebijušu čipsu garšu. Nu, paldies, paldies. Ja šī kraukšķīgā dāvana tevi iepriecina vai esi izveidojis kādu interesantu garšu savienojumu, droši dalies ar savu rezultātu Instagram profilā, piemini ādažu čipsu, lai redzam, ka garšonāra komplektu esi saņēmis. Un paldies jums, paldies jums. Zīkošanās nozīmē, ko? Ja ādažu čipsi šitā uzrakstē, redziet uz lapiņas, Funface TV, jā? Jā, rekur. Jā, redziet, we made it. Jā. Varam beig filmē. Ok, ejam tālāk. Seko norādēm un kļūsti par garšionāru. Ko ne? Ok. Pirmais, uzliec garšionāra priekšautu. Ok. Opa! Meitenes var copēt. Ok, kas tālāk? Pirmais punkts ir. Otrais, kastē ir divas paciņas ar čipsiem bez garšvielām. Šīs. Ok. Ņem vienu no tām un liec traukā. Asistent, padod man trauku. Paldies tev. A, šis ir katls. Jā? Jā. Šis derēs, jā? Derēs, derēs. Ok. Ok. Liekam to. Tik professionally packaged, what the fuck? Ādažu čipsis thumbs up par profesionalitāti. Vovo. Reāli čovaki var redzēt iegulda laiku un finanses. What the fuck, paskatīties? Jūpci, ok, iebērām. Es nevaru nociesties, es gribu paprovēt. Pliki čipsi. Tā kā salmiņi. Tie bezgaršainie sāļie. Šeit tikai sāls pat nav klāt. Var paprovēt. Ir garšīgi. Reāli garšīgi. Ok, kas tālāk, kas tālāk? Trauku ar čipsiem liec krāsnī uz pilnu jaudu un sildīt 5-10 sekundes. Ak, nē. Krāsnī, jā. Ok, mums jāsaprot, kā krāsnī izmantot šeit. Neiesakām šito darīt, jo šeit ir plasmasas ropturi. Tātad gadu es skaņu. Tā, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 1, 20 ņem. 16, 17, 18, 19, 20. Ādri! Nekā nejāk vispār nav pasiet! Vispār nekas! Moš vēl 3. Paga, mošu vāku noņemt. Tagad, nav. Tā, viens, divi. Es nekad dzīvē neko neesmu krāsnī bāzes. Tikai varbūt kaut ko citu. Es mēģināju kaut ko uzspridzināt. Es domāju, gribēju redzēt, kā sadeg kaut kādi spēļu cilvēci. Agrāk, jā. Es liku tīpā tos mazos armīnieks tur iekšā. Gribēju redzēt, kā viņi nomirst. Nē, zinu, popi. Kamēr nesāk degt, tikmēr ir ok. Labi, tikmēr jāpaskatās, kas tālāk. Ok. Nu jā, uz pilnu jaudu un sildi 5-10 sekundes. Nu par maz, vismaz mums par maz. Minūtes.
Jā, droši vien, jā. Sameklē komplektam pievienoto caurspīdīgo maisiņu un liec uzsildītos čipsus tajā. Ok? Kur tas ir? Šis? Okay. Cik skaisti packaged, what the fuck? Ej, tu... Ko? Ā, te tikai viens maisiņš. Ai, es nevaru šitajā pašā iebāst. Ā, nevaru, jo šis liels ir. Ok, tātad šeit mēs bāzīsim tos čipsus iekšā, ok? What's next, man? Pievieno čipsiem trīs garšvielas pēc izvēles. Tās jau sasvērtas nepieciešamajos daudzumos. Laša garšvielu iesakām nejaukt kopā ar citām. Ok, trīs garšvielas pēc izvēles. Tātad noteikums ir trīs garšvielas pēc izvēles. Ko mēs ņemsim? Tā. Zinu, ko ņemsim? Jāņem siers. Šis, jā? Jā. Šitas. Paņem, zinu, krējumu un sīpolu. Un okay. Paņem, zinu ko? Paņem eksotisko taisu. Ok. Ok. Labi. Labi. Redzi. Nu ko? Laikam te ir gatavs. Varētu būt. Jo, ir. O! O! Tā, šī kā šis jārubi ārā. Šī tā. Viz. Tā. Dē. Bēram iekšā. Oh, shit, tur es nofeilošu. Oh, shit, man. I need help, man. Varbūt ne. Tev kaut kā varbūt patur. O! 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 Ah! Fuck, nē! Fuck! Opa. Tā! Šito te! Fuck! Mums nelielā krūme apmē! Šito! Ātri! Ātri šeit! Oh, shit! Kaču šito apēdīsim pēc tam! Jā, nav ko te kaču gaidīt! Nu ko? Davai! Sīrīgā Meksika! Ko? Bēram iekšā! Opaņ, gīm tā krējums un sīpols! Ak, tu tevs! Ādažu čipsi, kur šitos var nopirkt? Vai var nopirkt atsevišķi? Es viņus reāli ēdīšu ar karotēm. Šis gan nav labs. Man liekas, nederēs. Ok, un kas tālāk? Iedvesmojies no garšionāra deju soļiem un krati savus īpašos čipsus maisiņā kopā ar garšvielām 30 sekundes. Septītais baudi tos, kad esi pelnījis visvairāk. Es nezinu, kā garšionāri dejo, bet es dejo šādi. Sprādziens. Nu ko? Vai tu esi gatavs šim? Wow! Man sīkalas tā! Wow! Šis izskatās tik labi, nu ko? Un vēl tā sieka. Nu ko? Ņem prove. Es šitik prūvēšu. Vecīt. Tik labs! Tik labs! Ko? Labi, jābeidz. Ādažu čipsi, jūs varat atsūtīt, lūdzu, 150 šitādas receptes, lai mēs varētu uztaisīt sev čipsus, jo šie ir reāli savāki čipsi, kā jau kad ir bijuši pasaulē. Ok, veici, bet tagad ir viģīga otrā fāze. Nedaudz var just šito.
Labi, ne, precīzāk. Šito. Jā, hopiet. Ok. Tātad, we no pusies. Ņemsim visu, kas šeit ir palicis. Un liksim iekšā maisiņā. Pilnīgi jaunajā maisiņā. Kā šito mēs nosauksim? Bozolē čipsi! Bozolē! Pastāsti cilvēkiem. Nu, es pastāstīšu. Tie, kas nezina, mēs esam kulinārijas sfērā jau sen. Jau kopš 2013. Gada. Sen. Tas nozīmē to, ka mums ir pieredze. Mūsu pirmais ēdiens, ko mēs uztaisījām, bija bozolē salāti. Šie būs bozolē čipsi. Padod man trauku, veci. Bozolē! Oh, yeah! Ok, veci. Ierubī plīti. Davai! Tā. Maksimālo. Tā šis bija šajā? Jā. Un šis bija? Maksimālais. Max! Tu jau kārts iekšā, ja kas ir? Tas ir labi. Nu, ko? Es nezinu, ko no šī sagaidīja. Es gribu plīko paņemt vienu. Ok, liekam iekšā. Viss. Damn, gaidam. Oh, man. Prūdījam ārā. Tā, čomak. Fuck, kur mums maisīt? Maisīsim šeit. Neliksim visu iekšā. Lai gan vajadzētu tomēr visu. Jā, tur būs daudz garšvielas. Nu, tad es pa pusē izbēršu. Jā. Jo tas maiss mums jau ir pilns. Mēs nepaspējām apēst tik daudz, jā. Bet šitie bija ļoti, šie ir izdevuši. Ir. Ei, bet es godīgi pateikšu, plikie arī. Bellissimo, man. Kā? Ok. Kā? Ko lasis? Pavoņi. Oh my god. Vertikla. Ok. Bozolē, tad bozolē, johaidi. Oh my god. Lašu čipsi? Tādi pastāv vispār. Es laikam esmu atpalicis no dzīves. Tā lasis. Bam. Wasabi, johaidi. Ak, nē. Oh, shit. Nu, ko? Es tagad jūtos kā viduslaiku zāļu miksētājs. Alchemist. Ok. Kur palika vaks? Atcerieties, šeit kopā bozolē čipsi. Bozolē čipsi, sidra etiķis. Šie būs reāli bozolē čipsi. Šie būs bozolē. Fuck! Ko bēram? Oh my god, veci. Kur palika tas? Rekur. Kā smirda. Sēnes! Nē, no visa, kas... Nē, nu, man patīk, man patīk. Šitā? Ak, nē. Oj, kā tās zivs voņi. Smirda. Un tomāts. Ko? Cik spēcīgs! Tik stīpars! Vai, ok, pietiks. Pietiks, dāmas un kungi. Visa visvieglākais bija Tomāks. Viņš bija ultra spēcīgs. Nu ko, aiziet. Iedomājieties, šis ir 13. Gadsimts tagad, un es savā telpā tagad taisu brūvējumu, medicīnas brūvējumu Karalim Antuānam.
ko? Ko? Oh, fuck. Oh, shit. Ko? Kā man negribas. Šis aiziet visiem. Oh, šeit pilns ar lasi virsū. Nu, ko aiziet pofi? Šis jāpaprome. Paga. Beig tā laša, kāds. Davai, davai. Yeah. Šito paēst. Vai atjaunotos. Karoče. Oh my god, davai challenge, reku šito zaļo iebāst mutē. Fuck. Labi. Šis reāli priekš skatītāji. Pausti. Šis Meksikas sapelējuša laša. Čista. Oh my god, tā, kur ir mans pipars? Nu ko? Ok, tu diel. Tas laikam pat taisno lidos miskas te. Ak, tu dievu. Gudri cilvēki strādā ādažu čipsos, jo viņi zina, kas notiek, kad samiksē vairāk par trim garšvielām. Tāpēc te nerekomendē. Un laša garšvielu neiesakam jauka kopā ar citām. Laikam. Jā, neiesaka miksē. Var saprast, kāpēc. Ak, diez. Nu ko? Šis bija garšionāra komplekts. Milzīgs paldies ādušu čipsiem par šo iespēju kļūt par garšionāra ekspertu nedaudz. Ja jums patika šis videoklips, protams, blieziet to laiku pogu. Iečekojiet čips LV. Uzmiksējiet savu garšu, jā, tā bija, jā, rekur čips LV. Milzīgs paldies tiešām. Un tas arī viss. Spiediet laiku, izplatiet un abonējiet. Tas ir viss, ko varam pateikt. Rādi savu garšu. Nu ko, pie mums studijā galvenais degustātors, jo tas, ka mums garšo, nenozīmē, ka citiem garšos.
Šis ir Roberts. Sveiks, Robert! Sveiki, sveiki! Un mēs jums dosim čipsus Bozolē. Okay. Funface TV veidotie čipsi okay. no garšinārā no garšinārā kompetīta. Jā, labi, labi, labi. Pa priekšu mēs izdarīsim šādi, tad pa pilnu garšījos. Nedarīsim, negribam jau visu, lai garšījos aiziet postā. Sakatīsim, jā? Jā. Paņemi kādus četrus. Kādus četrus, jā. Pasmāršos sākumā. Man ļoti, ļoti ekstravagants smaržs, jā. Okay. Atsies, Bozolē. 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 Tā, nu. Prieka. Prieka, jā. Nu, teikšu godīgi tad. Jā, pasaka, vat godīgi. Jā, kā ir, vat pasaka. Tad paprast, kas tur ir iekšā. Nu, garš ir tāda, man atsit, zīvi, tur zīvs, jā, tur jā, ir zīvs, jā, iekšā. Jā. Tas tos stiprākos maksas zīvs, kaut kāds, es nemāku, es, nu, kaut kāds garšvielas, kas pa garšvielām? Šis tev neko tur neatgādina. Tur tas ir iekšā, es nejūtu viņš. Šis arī tur ir, jā. Es pa nejūtu, mūs man kaut kāds stipra. Iebās vēl, jā. Nu, paim. Vai jūs viņu kā, viņu sagriezāt un... Pēc tam es tev pateicu. Tad mēs tev parādīsim, kas tur ir iekšā. Fuck! Ostis esi bišķi pļūt. Atsies, Bozolē! Bet es esi ēdus tādus čips. Bozolē! Bet es esi ēdus tādus čips. Jo? Jā? Kaut, atsit, Bozolē, vēl? Atsit ir godīgi, atsit ko ir čips, bet, jā, Bozolē. A tev garšo, tev garšo? Tu jā. Esi tu šito pirktu reāli, vai ne? Nu, jā, kāpēc ne? Cilvēki, jūs dzirdējāt, Funface TV ir talents taisīt čipsus. No, šī ir Bozolē. Žēl, ka mēs... Nē, tiešām ir okei. Okay. Man garšo. Okei, okay, super. Nu, paldies tev, paldies tev, vecīt.